Šodien atklāta jaunizveidotā šautuve militārajā poligonā Lāčusils Alūksnes novadā. Aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks to raksturo kā pat labāk modernāko šautuvi Latvijā, kas ļaus daudz kvalitatīvāk veikt karavīru apmācību. Lai stiprinātu bruņoto spēku un zemesardzes kaujas spējas, tuvāko gadu laikā tiks attīstīti arī pārējie poligoni reģionos. Turp devās arī Vidzemes televīzija. Pēc 6 mēnešu ilgiem būvniecības darbiem jaunā šautuvu poligonā Lāčusils šodien ar svinīgu lentes griešanu oficiāli nodot lietošanā karavīriem un zemessargiem. Šeit viņi trenēsies un pilnveidos prasmes šaušanā ar kaujas munīciju. Šautuvu veidota 3 daļās, divās uzstādīti stacionāri mērķi, savukārt trešā paredzēta šaušanai pa kustīgu objektu 300 metru attālumā. Šeit reģionam ļoti svaigi, jo šeit mums Alūksnē notiek pamata apmācībām. Bija mazākā šautuva trenējas pielagojas, bet tagad ir ļoti laba infrastruktūra, kuru vairs izmantot arī paceļamies un kustīgus mērķus. Mēs pilnībā varam nodrošināt visu pamata apmācību un citu vienību treniņu šeit. Nav daudz šādas šautuvas reģionāli izplatīts. Šī šautuva ir nozīmīga arī skatoties perspektīvā par valsts aizsardzības mācības ieviešanu vidusskolās, tad arī šajā kontekstā šī šautuva spēlēs nozīmīgu lomu. Jo, kā jūs zināt, tad valsts aizsardzības mācība, protams, arī ir pasākums, kas tiek organizēts un veikts un izpildīts reģionāli. Nu, tad vismaz vienā reģionā mums ir ārkārtīgi kvalitīva jauna šautu. Plānots, ka jau nākamvasar šeit norisināsies nometnes skolēniem, kuri apgūst valsts aizsardzības mācību. Šautuvs izveida Lāčusilā ir tikai viens no posmiem kopējā poligona attīstībā. Tuvāko gadu laikā te tiks izbūvēts arī papildu apmācību vietas. Aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks uzsver, šis objekts valstī ir ļoti nozīmīgs. Ne tikai tāpēc, ka tas ļaus bruņotajiem spēkiem daudz efektīvāk un kvalitīvāk veikt apmācību un būt kaujas gatavībā, bet arī atslogos Ādažu poligonu. Nu, mēs pievēršam uzmanību speciāli reģionu attīstībai, jo tad, kad mēs bijām tādā izdzīvošanas situācijā, kur no budžeta vai no iekšzemes koprodukta bija tikai 1% atvēlēts, mēs jau nevarējām attīstīties. Mēs varējām izdzīvot kā bruņotie spēki un armija. Un pašlaik, protams, ka mums ir svarīgi ieguldīt tieši reģionos, un tas ir tas mūsu mērķis, jo ieguldot reģionos, mēs pirmām kārtām ieknomējam naudu, jo nav jāizmanto tik daudz Ādažu, nav jāstāv rindā, lai piedalītos kaut kur šaušanas mācībās vai kaut kur citur. Turpmāko 3 gadu laikā aizsardzības ministrija turpinās attīstīt arī pārējos poligonus, kas ir Ādažu poligons Meža Mackeviča Daugavpils novadā un Mežainas Krūnas novadā. Kopumā tas izmaksās ap 25 miljoniem eiro. Lai iegūtu papildu vietas militārām apmācībām, tuvākajos gados ministrija jaunus poligonus būvēt neplāno, bet šim mērķim saredz iespēju izmantot bijušos PSRS armijas objektus un citas pamatas būves. Sanda Bauma, Nemats Musukauskas, Vidzemes televīzija.